spēlienu, spēli no Battlefield Hardline. Aiziet. Jā, šī dar jāiekaro 3 punkti. 14-16. Nav slikti. Būs interesanti. Aiziet. Dodamies. Sekosim tam. Tā viņš brauc. Labi, mēģināsim iekrot. Nē, šitā mēs neko neiekarosim. Ok, C punkts tiek iekarots. Ceru, ka A punkts arī. Brauksim uz B. B punkts arī. Ok, brauksim uz A punktu. Griezis. Kurš palika? Šis neuzliekš gaisā. Mēs skildam kurs. Un mēs braucam kokā. Davai, gribai. Nē, viņš labāk izlēma izkāpt. Viņš domā, tā ir drošāk. Droši vien. Un iekarojam A punktu. Pagaidām neredz pretinieku. Bet gājām tūlī kaut kur. Ekur jāizlīda. Čūnī iedod, ielīd. Eki. Es gatavs. Fucking tas helikopters uzlīd, es prāks man tādā. Muts! Labs ir. Nokīlīsim to. Eki. Tas ir gatavs. Viņam vēl kādi 3 gabali te. Jāp. Branži atbrauc. Vēl vienam te jābūt. Tā, kur mana bruņa mašīna uzsprāga? Žēl. Helikopters. Nu ir bugs. Nu esam slazdā. Ak, dievs, helikopters būtis ir nomāds. Pa to laiku jau... Nu, nav labi. Jauksim šo, nogāzīsim to helikopteru.
Un mēs atdabujam helīti. Ceru, ka viņš nauks. Pie vietas to. Kaut kam šaujam uz aklu. Labā, tā vajag nosēdināt. Vieši, labā, nevajag rākst. Ka tagad viss, jā. This thing's getting trash. Cop over here. Beidzot. Čopers. Ir. Davai, davai, tiks ārā, tiek ārā. Tagad braucam punktu A. Nē, tie tik lieno kaut kuriem sāk. Ideja. Oba! Oba, galsas! Davai, davai! Ir gatavs. Nu kurī? Cipa tur kāds ir? Laižam uz C punktu. Tā, kaut kur pretinieks. Skotos? Slīdēja. Granātām tagad metīs. Ī, pūsuši palīgā. Kur tu brauc? Ir tā saga ar zemi. Čopers. Visi trīs punkti mums ir. Tā, tur kaut kas piebrauc. Malā. Man bija obligāti jābrauc iekšā. Kaut gan labāk būtu B, bet labi, turam to.
Ej, gatavs. Fuck, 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 fuck tevi. Lai nošauj. Tos kā tas dod vaļā. Jo viens atlidoja. Opa, tie tik... Davai vēl viens. Paskā tie pareizi. Bija kāds. Ok. Going on C. Gatavs. O, bet manai arī. Manai brāņu Jarvis mašīnām. O, ek viens mocīti. Pilns ir kamikadzēm. Nolādēts. O, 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 o. Trakie. Eki. Nāc. Gatavs. Davai, davai, nāc, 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 nāc. Ops, tev viņš izlīdīs. Nevar uzlaist gaisā tā māna. Uz kā tas močī. Labs iebraucams. A punkti. Davai! Ar tiem cauri. Gatavs. Gatavs. Pavētās. Te tik daudz. Gatavs. No medicīna. Labs. Mums ir dodamies uz B punktu. Bāc jādabī kaut kas braucams. Tā, bugats. Apdo... A, nē, tā ir mūsējā. Saglabājam B punktu. Zid, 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 kaut kur, kaut kur. Kaut kur ielīdzis pretnieks.
Sekrinči. Ā, tebi manē. Atkal čopers. Gatavs čopers. Nē. Vēl vienu varētu nošaut. Tālu. Šis bija Battlefield Hardline. Kogad 20 arī jums šērot, spiežat, lai komentēt un tā. O, līdz nākušu reizē. Labs mačs.